Un runājot par Emīlu Dārziņu, Emīlu Dārziņa adresa, es atradu viņu vēstulēs, jo viņš kā kārtīgs cilvēks rakstīja gan datums, gan adresa, no kurienes tās vēstules tiek rakstīts. Un cik divi, un arī tāds mistisks gadījums, bet arī tāds, kā mēs ar Emīlu Dārziņu jutāmies vienu brīdi tajā mājā, kas ir Dzirnavu ielā 20. Tur viņš dzīvoja tajā brīdī, kad viņš sastrīdējās ar, nesastrīdējās, bet viņš pameta savu sievu un dēlēnu, kur, jo viņam vajadzēja strādāt, pelnīt naudu, bet slimā sieva un bērns arī traucēja ļoti, un tad, protams, ka sievas māte nebija apmierināta. Var sakot, viss tās sievietes bija slims, un viņš bija pats tik nelaimīgs, bet viņam vajadzēja tikt prom. Un lūk, es aizgāju pie tās mājas, apskatīju. Man bija pat tā iespēja iešmaukt, jo parasti jau viss duras tagad ir ciet ar kodiem, bet tur man radās iespēja iešmaukt un tad pastaigāt par tām trepiem un tad es gāju prom un tajā vārtrūmē, kā to latviski sauc, kas iziet uz Dzirnavu ielu, man pēkšņi palika tik ļoti slikti, man liekas, ka man viss pasaules smagums uzgūst uz pleciem un es atstutējos pret sienu un pēkšņi man ienāca prātā, lūk, Emīls jutās noteikti tieši tāpat. Savā sirdī viņš, protams, bija labs cilvēks, ja? Un viņam bija žēl to visu darīt un iet projām, bet nu, tās sievas mātes nepārējošie pārmetumi un tas neiedomājamais slimība piesātinātais gaiss un tas, ka viņam vajadzēja smēķēt un viņš nedrīkstēja smēķēt, sakot, viņš bija spiests iet prom, bet vai tāpēc viņš nejūtās slikti, viņš jūtās ļoti slikti un to es tajā vārtrūmē tiešām pilnīgi fiziski sajūtu, cik viņam bija slikti. Bet ar Emīlu Dārziņa gaitām vai, nu, teiksim, maršrutiem pilsētā šis jau nav vienīgais, ar ko jūs saskārāties. Ir arī tas, nu, pat labam jāsaka tā, es dzīvoju ļoti tuvu vietai, kur Emīls Dārziņš aizgāja bojā. Bet Maijai savukārt ir nu, šī pārklāšanās ar komponista ikdienas maršrutiem ir bijusi jau kopš bērnības būtībā. Nu jā, jo es dzīvoju Daugavgrīvas ielā, blakus Mārtiņa kapiem. Un saka, tautas pasaka vietā, vecs māmiņa man stāstīja, kad mēs gājām pa Krēslas ielu uz Zaslauga staciju pretī tēti, manam tētim uz vilcienu, tad viņi vienmēr stāstīja par to jauno komponistu, kas aizgājas bojā un tur guļ tagad tajā sētmalē. Un tā kā Emīla Dārziņa vārds, nu man jau nu, tāda vecuma bija pilnīgi skaidrs, zināms, un arī viņa liktenis nelaimīgais. Un melanholiskais valsts man bija mīļākā mūzika bērnībā, jo tad jau plašu nebija daudz, bet viena no tām bijis melanholiskais valsts. 78 apgriezienu vienā pusē, otrā pusē, un tad to es nepārtraukt klasījos un dejoju. Jā, es gribēju būt arī balerīna. Bet Emīla Dārziņa, man bija tik ļoti žēl, ka tad es sēdēju un gaidīju, tētais Zaslauga stacijā uz tā soliņa kūļāja kājas un domāju, ka Dievs, ka tagad Emīls Dārziņš te varētu braukt un es viņu izglābtu kaut kādā veidā, es viņu izvilktu no tām sliedēm. Tāds mans attiecības ar Emīlu Dārziņu no agras bērnības, jo man bija tiešām ļoti, ļoti viņu žēl. Un es praktiski gandrīz katru dienu tur gāju garām, jā, un tad es tagad padomāju, Man vecmums vāmiņa likās toreiz ļoti vecs, bet viņai bija gada 70, bet savā jaunībā viņa varbūt Emīla Dārziņa arī bija satikusi, jo viņa arī turpat kaut kur dzīvojās apkārt. Jā. Var jau tiešām būt, ka viņa kā jauna meitene bija redzējusi komponistu izklaidīgo ejam kaut kur tur pa Pārdaugavu. Nu, protams, Dārziņš viņa neredzēja, viņš ne, ļoti slikti redzējums. Kas varbūt šīs grāmatas rakstot, nu, trīs tagad lielie romāni par kultūru vēsturiskajām personībām ir. Kas ir bijis tas, kas visvairāk varbūt ir pārsteidzis pašu? Par romānu Melanholiskais valsts. Es tam priekšvēsturi arī diezgan gara, jo 2002. Gadā es rakstīju tai pašai saskarsmē stāstu par Viktoru Eglītu un Mariju Eglīti. Un tad es stundām, dienām ilgi sēdēju rakstniecības muzejā un lasīju viņu vēstules. Un tur man bija tas lielais kultūras šoks, jo pirmo reizi es redzēju tādu teikumu – alkoholiķis paliek alkoholiķis, tas ir zīmējoties uz Emīlu Dārziņu. Jo vienmēr man Emīls Dārziņš likās tāds baltais, gaišais
cilvēks, tāds romantiskais varons, traģiskā personība. Bet, lūk, Marija, kas bija Emīla Dārziņa mīlestība, neiegūtā mīlestība, neatbildētā mīlestība, kur viņš bildināja un saņēma atraidījumu. Un pēc tam viņi ļoti bieži dzīvoja pat vienā dzīvoklī kopā, jo arī nu, cilvēki, lai ekonomētu līdzekļus, pa vairākiem noierēja dzīvokli, vienu dzīvokli un tur dzīvoja. Un tad arī Marija un Viktors Eglīši un Dārziņa pāris dzīvoja, laiku pa laikam dzīvoja vienā dzīvoklī. Un lūk, tas, ka Marija bija uzrakstījusi, ka alkoholiķis paliek alkoholiķis, tā nebija no gaisa grābta tāda atskārsme. Jā. Viņi pazina, viņi ļoti labi viņi pazina. Un lūk, tas man bija tiešām tāds kultūra vēsturisks arī šoks un pilnīgi cilvēcisks tāds šoks, jo es kaut kā nebija iedomājusies, ka tas ir bijis tik traģiski. Jo viņa pateicās liktenim, ka tas viņu ir izglābs no alkoholiķa sievas goda, no posta. Un ka, lai arī viņas dzīvē bija ļoti daudz postu, jo Viktors Eglītis būdams pārcilvēks, jā, dievišķā būtne, kurām viss bija atļauts un kur jūtu un kaislību dzīve bija vienkārši nu, versmaini. Jā. Un Marijai ar to bija jātiek galāk. Un jāpastāv viņam blakus un jāmīl, jāpiedod un beigās jāmēģina kļūt par tādu pašu brīvu un personību. Un pēc tam, kā mēs tur dažreiz bibliotēkā smējāmies, brīžam liekas, ka Rīgā nav neviens cits sievietes, kurā iemīlēties kā tikai Marija Stalbo Veglīt, jo visi, kas viņu ieraug, visi iemīlās, visi vēl viņai dzejoļus un Un viņa radīja, tā kā Viktors Eglītis bija daudz jauno autoru, tāds kā vadītājs, ja, kā mentors vai kā to nosaukt, vadons. Ja. Viņš savā mājā diezgan bieži pulcināja jaunos rakstniekus un mācīja viņus un audzināja. Un Marija tad spēlēja klavieres, viņa bija brīnišķīga mūziķa. Un visi, tā kā Viktors bija tāds versmains dabas cilvēks, un Marija savukārt bija dievišķa gaišuma un maiguma pilna būtne, un visi, un tiešām visi viņā iemīlējās, nu, Kārlis Jēkabsons, Edvards Virz, un Emīla Dārziņa nemaz nerunāja, un tāpēc romāns par melanholiskais valsts praktiski ir romāns par Emīlu Dārziņu mīlu pret Mariju, neatbildēto mīlu un par viņa neizdevušos dzīvi un par viņu atvadām no Marijas neilgi pirms nāves, jā. Un arī es biju, tas ir manā romānā mirdams, Emīls Dārziņš domā par Marijas zelta matiem, ne jau par kādu citu, bet viņam pirms nāves vēl acis priekšā ir Marijas zelta mati. Mums ar citu tie Marijas zelta mati ir apskatām rakstniecības muzejā, jo tad, kad viņi nomir, tad Viktors Eglītis nogriez savus sievas gaišos garos matus, kurus mīlē gandrīz visi cilvēki, kas viņu pazina. Tad šos matus varot apskatīt muzejā, bet es nespēju to izdarīt, es nespēju tos matus apskatīt ārpus cilvēku, jo man kaut kā šķiet bišķi dīvaini tas, jā. Šo es nezināju. Es zinu, ka rakstniecības muzejā ir visdīvaināki artefakti, bet par Marijas zelta matiem es nezināju. Marijas bīze. Marijas Eglītis bīze. Bet starp citu interesanti, nav taču neviens apkopojis Marijai veltītos dzejoļus vai nevienā krājumā. Padomā, kas tas būtu par krājumu. Visi dzejnieki, kas ir veltījuši dzejoļus Marijai Eglītei. Jā, varbūt, ka daži nemaz nav uzrakstījuši, kas Marijai veltīts. Bet, nu, starp Edvardu Virzi zejoļiem ir diezgan daudz tādu. Un Kārlim Jēkabsonam arī, jo viņi, protams, bija arī cilvēki, kas ar... Nu, var sakot, tie viņi, bija viņas arī miļotie šajā. Tad, kad viņa izauga par pārcilvēku, tad arī tie viņi, ja viņi ilgi bija uzticīgi Viktorā, viņi nespēja saprast, kā var nodot viņu, bet pēc tam viņi saprata, ka viņi arī brīvs cilvēks, un viņi var dot laimi kādam citam, viņi var būt arī tā kā mūze, tā kā audzinātāji, tā kā
skolotāja, bet, nu, arī sakot, kā tas sievišķais maigais spēks, kas spēj cilvēku, dzejnieku celt, pacelt un iedvesmot. Bet ne dārziņu. Bet ne dārziņu. Bet par dārziņu arī tas tāds teiciens viņas vēstulēs, ja viņa būtu to atklājusi sevi ātrāk to spēju, tad viņa būtu spējusi izglābt arī dārziņu, bet viņai pat radās tā doma, ka, es, ka varbūt arī viņa būtu spējusi izglābt, bet viņa dzīves laikā bija, kad viņai lūdz Kārlis Jēkabsons, kas arī bija Emīla Dārziņa arī draugs, nu, kolēģi, nu, ne kolēģis, bet nu, viņš rakstīja viņam dziesmu tekstus un arī, nu, sakot, viņa visu tur bija viena kompānikai. Un viņš lūdz Mariju, lai viņa kaut ko dar, jo Emīls iet postā. Un tad bija tas alkoholiķis, paliek alkoholiķis, un ka viņa tur neko nevar izdarīt. Bet pēc vairākiem gadiem viņai radās doma, ka varbūt viņa būtu varējusi Emīlu izglābt, ja viņa... Nu, protams, ka Viktors Eglīts arī viņa no šīs domas nobīdīja nost, lai viņa nedomā, ka viņa kaut ko tur izdarīs. Jo ja viņš ir pa daudz nogrims. Par daudz, man sakot, viņa neko tur nevarēs izdarīt, viņa tikai sabojās sev dzīvi un nervus. Un tagad es sāku klausīties arvien vairāk un domāt, ka tomēr ir kaut kāda zināma līdzība arī starp Emīlu Dārziņu un Plūdoni. Tikai viens atbrīvojās no sievas, kuru nemīlēja, otrs to neizdarīja, viens tika pie meitenes, kuru viņš mīlēja, un otrs netika. Nu, un arī lasot kādu citu grāmatu, atkal es uzzināju, ka Emīla Dārziņa un Marijas Deideras Dārziņas laulība arī būtu šķirti, jo Marija bija teikusi, ka ja Emīls nebūtu nomirs, tad tik un tā viņi būtu izšķīrušies, jo tā dzīve vairs nebija izturama kopā. Jo. Un tā kā, nu, es saku, manā romānā tas arī tā teica, ka viņi gatavojās šķirties un tad pēkšņi. Pēkšņi notiek šis miklēnais gadījums uz dzelzceļu, un Emīla vairs nav. Un Marija Dārziņa paliek atraitni, nevis šķirteni, un viņa izaudzina dēlu Volfgangu, mazā meitiņa, kur Emīls Dārziņš tā gaidīja, un kur priecājās, ka viņš ies pa ielu ar savu skaisto meitu, un tad visi teiks, redz, kur iet Dārziņš ar savu meitu. Arī tā meitiņa aizgāja nākamajā gadā pēc Emīla. 3 gadu vecumā viņa Ziemassvētkos bija dzimts bērniņš, un arī Ziemassvētkos viņa aizgāja ar difteriju. Bet Volfgangs izauga un kļuva izcils latviešu komponists. Mēs gan viņu tā diezgan maz zinām, bet viņš bija savu tēvu kopiju, un nepar velti Emīla Dārziņa māte viņu ļoti mīlēja, jo tas bija, Volfgangs bija, nu, pilnīgs Emīls. Skat, varbūt viņš bija talantīgs komponists, bet to viņš nebija ģēnijs tā kā viņa tēvs, jo Emīla Dārziņa vienalga, kur mūzika, kur dziesma vai melanholisko valsts, kas vienīgais saklabājas, mēs klausāmies, mēs jūtam tur to dvēseli, to siltumu iekšā. Man liekas, ka Volfgangam, nu, es, protams, nepārsinu visu Volfgangu daļrādi, bet tur ir, tur nav tā, nu, savu ģēniju pieskārienu tur nav. Tā ir skaista mūzika, bet Emīls Dārziņš ir tikai viens.